Re, viss ēters ir te! Turisma sezona ir sākusies, bet mazajiem turisma pakalpojumu sniedzējiem, it īpaši dažādos apskates objektos, tā būs sīva cīņa par izdzīvošanu. Lai gan pakalpojumu izmaksas esot krietni palielinājušās, biļešu cenas tiek celtas ļoti piesardzīgi, lai neaizbaidītu vietējos apmeklētājus. Dejo puisīti, dejo mazo olīti. Re, kur tev sieviņas neļauj dejot. Mini zoolauku sēta Jelgavas novadā darbojas jau vairāk nekā 10 gadus. Viss sācies ar vienu poniju, bet tagad zoodārzā jau esot 100 mutes, kurām nepieciešama pārtika, veterinārā uzraudzība un daudz citas lietas. Saimniece Karīna Auseklis stāst, ka divus Covid gadus kaut kā pārdzīvojuši un par izdzīvošanu būšot jācīnās arī šajā krīzē. Un jādzīvo, un jānopelna labāk, sliktāk, tas ir cits jautājums, par to mēs nerunājam, bet, kā teikt, atbilstoši visam, kas pasaulē ir, tā arī mēs dzīvojam. Pēc Covid ierobežojuma atcelšanas atgriežušies arī apmeklētāji. Tomēr tas esot nepietiekami, lai nosektu cenu kāpumu. Tomēr biļešu cenas mini zoodārs neesot palielinājis. Tad, ja es viņiem paprasīšu divreiz vairāk, tā kā tas ir visur, ja, tad cilvēki pie mums nebrauks. Bet jāvāc naudiņu sienam, un tā nav maza nauda, lai visu ziemu varētu dzīvot. Tas ir 1000 un vairāk eiro, lai visu sabarotu. Ja. Nu, tātad mēs cītīgi rakstam projektus, bet tas nenozīmē, ka tikpat cītīgi mēs dabojam par viņu naudu. Jā. Arī Blankenfelds mūžas saimnieki RTV teica, ka šis būs īpaši izaicinājumi pilns gads, vēl jau vairāk tāpēc, ka mūža iegādāta līdz ar Covid atnākšanu un īsta turisma sezona vēl nemaz neesot bijusi. Pašais galvenais ienākuma devējs esot nelielā viesnīca, tomēr ar cenu celšanu saimnieki esot piesardzīgi. Pie situācijas, kad cenas iet augšā, tā nebūs pirmā nepieciešamības prece. Un lai tomēr cilvēki varētu atļauties šo pakalpojumu, mēs uzskatījām, ka nu, ļoti būtiski tā cena nav jāceļ. Protams, mēs arī gribam ieņēmumus pelnīt un tā tālāk, bet nu, tā realitāte ir kaut kā jāsabalansē. Zemgales turisma asociācijas vadītāja telefonsarunā RTV stāsta, ka prognozēt, kāda izveidosies situācija mazajos turisma apskats objektos, vēl esot pāragri. Nu, jā, sezona nebūs viegla pie esošajām izmaksām, bet es ceru, ka uzņēmēji mācēs sabalansēt savus ieņēmumus un izdevumus, lai nu, varētu vismaz pa nulēm iziet. Protams, mēs ļoti priecātos, ja valdība sniegtu atbalstu arī uzņēmējiem vismaz ar tas, kas saistās ar energoresursu un šādu te izmaksu vismaz kādu kompensēšanu. Kā liecina centrālās statistikas pārvaldes dati, pagājušajā gadā Latvijas iedzīvotāji ceļojumos pa Latviju devušies par 34,6% vairāk, 13,6% vietējo ceļotāju 2021. Gadā apmeklējuši Zemgali, galvenokārt Jelgavu un Bauskas novadu. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.